Viss, kas radīts un darīts Madonas novadā. Ar šādu devīzi Madona aizvadītas Madonas nodu uzņēmēja dienas, kas jau pāris gadus tiek dēvēts par uzņēmēja parādi. Šis ir tradicionāls un gaidīts pasākums, kas šogad vienkopus pulcē vairāk kā 2500 apmeklētājus un 72 izstādes dalībniekus. To vidū bija Madonas nodu pārtiks ražotāji, amatnieki un pakalpojumu sniedzēji, uzņēmēju atbalsta organizācijas Madonas biznesa inkubators, kā arī 16 skolēnu mācību uzņēmumi. Līdz ar dažādiem konkursiem, radošajām darbnīcām un degustācijām, izstādes ietveros tika noslēgta visu vasaru ilgusī turisma akcija Madonas novada garša 2017. Un tika paziņoti tās uzvarētāji īpašo titulu ieguvēji. Titulu garšas karalis ieguva akcijas sabiedrības Lazdonas piensaimnieks Kefīrs. Par interesantāko ekskursiju tika atzīta viesu uzņemšana un mājas vīna degustācija Sijā domu pietura vīna ražotnē. Savukārt tituls par skaistāko iepakojumu pienācās Sijā Madonas karameles gardajiem saldumiem. Kā uzsver paši madonieši, uzņēmēja diena ir lieliski iespēja reizi gadā ikvienam uzņēmumam ar sevi iepazīstināt, sevi atrādīt, par sevi atgādināt un piedāvāt savu jaunāko produkciju un pakalpojumus apmeklētājiem gan no Madonas, gan kaimiņu novadiem.